Collection by Kajte Kajte Šekurina, Latvia, Shoes Album, Bags Laimoška, Music Mix by Andrew Leslaskowski, Makeup, Yuri Ott, Hairstyle, Diane Payton Kitchen Care Lab. You will be able to buy the garments of the collection showcased tonight at the Riga Fashion Pop-Up Store, which will be held on April the 10th and April the 4th at Rukusik Street 19-2. Baltijas modes federācija ar gudu piedāvā Riga Fashion Week, ģenerālsponsors Fairwall. Finansē Valsts kultūra kapitāla fonds un Latvijas investīciju un attīstības aģentūra. Sadarbības partneri Rīgas Brīvosta, Rīgas Dome, Livu Rīga, Pikanova, Redison Blue Hotel Latvija, Itālijas vēstniecība Latvijā, Lux Express, Tipogrāfija United Press, Zivju restorāns Latvijā.